Nu, ko tā tad es tikko atbraucu no veikala, tā teikt. Un daudz jau no jums nemaz nezin, kad es kādu laiku atpakaļ ar droni ierīdoju kokos, tā varētu teikt. Cik nu tie bija koki, kaut kādi sūdi maziņi koks, bet tas jau bija. Un es sasčaidīju, jeb nolauzu trīs propeleru uz dronam. Un dronam ir četri propeleri. Un man rezervē nāc divi, tā kā tiku tam man vajadzēja vēl vienu. Un jā, beidzot es atradu normālu pasūtījumu, kur viņi ir diezgan lēti, jo oģinālajā GoPro propeleri maksāja 50 eiro, es kaut kā īsti negribēju maksāt 50 eiro pa vienkāršiem plasmasiem kaut kādiem. Tāpēc es tagad atradu lētāku variantu par 30 eiro un nu es pasūtīju. Tā kā uzlikšu propelerus un arī iesim beidzot vēlreiz kaut kur palidot, jo es jau neesmu lidojis kaut kāds 2 mēnešus gandrīz. Tā kā liekam visu. Ei, tu nosim pat nāk pilnīgi smukā kastīte iekšā, kur es tikko sagriežu, es domāju, ka tā kastīte būs sūds kaut kā citīgs. Bet izrādās, ka tie ir smuka kastīte, pilnīgi oriģinālais arī. Es pat domāju, ka kaut kāds cits būs nevis oriģinālais. Bet okei, okay, te ir vēl viens jāpārgriež. Pam. Ei, tu nos, tie pat bija 4. Damn. Reāli es domāju, ka tur būs 2, bet 4 un pat 30 eiro, nevis pat 50 eiro. Ej, tu nos, esi tik laimīgs tagad. Jā, šis kā jau tam nāca līdz arī tam ten pašam. Tātad, jā, es jau aizmirsu, kuru jau man tur vajadzēja, bet arī, kur man ir kaste ar dronu, jeb soma ar dronu. Ej, tu nos, tik labi tiešām, ka ir 4. Tā uzceļam uz kājiņām, atveisam spārniņus. Tā man vajag melno, tad ņemam vienu melno. Un tur šitais virziens, jā. Un gatavs. Beidzot, drons atkal ir gatavs. Es esmu reāli tiešām tik priecīgs. Kaut kāds maksājums, tipa... Rekur, cik es samaksāju uz lapiņas 33,58. Galvojot, ka pat pilnīgi lapiņi nāk līdz ar visu, cik es esmu samaksājis un tā tālāk. Forši, forši. Tā kā tiešām tik forši man atkal ir drons. Tagad iesim palietot bišķi. Labrīt, es tikko reāli pamodos, nu pulkstenis nav tik ļoti daudz, jeb agars ir gan arī 10 jau, bet man zvana kuļers un viņš saka, ka man ir pieniekus paciņas, domāju, ko kādi paciņas, neko neesmu pasūtījis, vispār neko, es tāds labi izveju ārā un es dabūju tādu lielu kasti, es jau jūru, ka te nav iešanā nekas liels, kaut kādu maziņu lietiņu. Mēs pēc tam atcerījos, ka man GoPro sūtīja jaunu to gimbalu saucamo, jeb tā kā stabilizatoriņu. Un es domāju, ka tas arī noteikti varētu būt šis, kas šeit ir iekšā, tā kā taisīsim vaļā un skatīsimies. Tātad iekšā ir vēl viena kastīte, un jā, šeit tu kā redzams, tas ir no GoPro. Nu šeit vajadzēja būt tieši tam, kas tur, kam tur jābūt, bet vispār nekādas skaņas nekā, nu nezinu, labi taisam vaļā. Tātad viņi man atsūtījuši šito mazo prikoliņā, bet es domāju, ka viņi man sūtīs visu to lielo, es jums tur parādīšu, kāds viņš ir. Jo es šaubos, ka šis vien palīdzēs, un tur jau man liekas vajag visu to lielo, bet nu jā, es jums tur parādīšu. Un rekur tas, ko es domāju, ko viņi visi man atsūtīs, bet viņi man atsūtīja tikai šito tenijā. Bet nu es ceru, ka tā arī būs tā problēma, tā kā pielīkšu apakaļ to un izmēģināsim, vai drons strādās, lai viņš nestrādās tik un tā. Jo, bet iedomājieties, es tikko domāju, iet uz garāžu pēc seškantīsās maziņās, rekur, kas šeit aizmugurē un ne tie divi punktiņi. Bet iedomājieties, viņi pat atsūtījuši man līdz kaut kādu, kur tā GoPro, rekur, seškantī to maziņo, kas man vajadzīgi. Interesanti. Tātad kontrolieris ir ieslēgts, un tagad slēdzam iekšā drona. Pagaidīsim, kamēr viņš ieslēdzās, lai es pavākotu uz augšu, viņš parādās, nevis be sure the camera is powered off, bet uzreiz parādīs to, ko viņš tagad tā kā priekšā tur redz. Kāpēc viņš pat neprāda, ka viņš ir ieslēdzis, kāds sakas. Tagad būs tāda problēma. Labi, izslēgsim, mēģināsim vēl vienreiz. Viņam pat aiz tā skaņa neskanas pīpīpī, ka viņš slēdās ārā, viņam visu laiku tā skanēja. Un redzēja, kā man atkal tik un tā paliek ieslēgtā, par kā viņš bija pirms tam. Tādā ziņā nekas nav mainījies. Tā kā no šitā ten jaunā nebija nekāds jēgs. Tātad drons neiet tik un tā, kad nomainīja šito
es aizsūtīju vienu video, ka neiet un teica, ka man vajag visu šito. Tā kā redzēsim, ko viņi atbildēs, un tad jau būs turpinājums. Šī ir pavisam cita diena, GoPro atkal manim sazinājās, teica, lai es nosūtu visu šito tā kā stabilizātoru atpakaļ, jo nebija vajag ķipa šitam ten. Es jau, ka tagad uzrasīt, ka tas ir mani, tas ir manējais un jaunais, ko jums atsūtīja, bet tā nebija tā vajag, bet viņi tagad arī tikko uzrasīja un teica, ka jāatsūtīja tikai šis, ka šitos ķipa tā kā nevajag. Tā kā sūtīsim tos trombu uz Nīderlandi un tad jā, redzēsim, ko viņi izdarīs, viņi laikam domā, viņi tā kā salabot un izčekot, kas tur ir, tā kā turpinājums atkal būs. Tikko izkupēju visus labs, kas vajadzīgs, lai to GoPro stabilizatoru sūtītu atpakaļ. Nu, ķipā uz tagad pārbaudīju, ko viņi tur grib darīt. Izkupējā ķipā šo, ko tur vajadzēja kaut kādu lapiņu. Tā jālēk kasta iekšā. Un šī būs jāpielīmē pie kasas, un tad jāved uz UPS, ķipa to transportēšanas kaut kā tur. Kā līmējām kasti ciet, un tad vedam viņu prom. Čau visiem, es saku, jūs labi redzat un dzirdat, es tagad esmu atkal pie UPS, jeb tur, kur man bija jādot tas GoPro visas detaļas, viņi man sūtīja prom, viņi sūtīja jauns. Un tagad ir labi ziņas, ir beidzot uzzināt, kas tieši ir vainīgs, un vainīgi ir kamera, viņai ir kaut kāds errors, tā kā... Un tagad ir, ko ir visi papīri, kas vajadzīgi. Un manā somā ir GoPro kamera ar kastīti. Tagad mēs salīmēsim, visi salīksim, ko iekšā vajag, un tad jau te patās aiz muguras mani UPS un iesim un atdosim viņiem pacīt. Es tikko biju sācis filmēt, kā es graiti papīrīšu un vispār, jo man atmiņas kārt nočakarējās. Un nesaglabējās failas tā kā pofīgi, jā, bet tas prikos, ka es to atmiņas kārt nopirku pilnība jauna, viņi mani sačakarējās dēļ GoPro kameras, es viņu biju līdz GoPro kamerā, GoPro man arī nopirkt jaunu atmiņas kārt un izmēģināt, bet kamera bija vainīga, kamera kaut kāds eros, viņi pat man sačakarēja jaunu atmiņas kārtu, tā kā man viņš akarējās, man akabūs apakarēja jaunu atmiņas kārtu, bet tas tā. Turčījā es tagad visu tā kā sagriezu, ko man vajag šolē, ka man īsti nevajadzēja, bet es viņu arī ielikšu iekšā. Te ir kamera iekšā, Huawei kastīte. Šeit ir smuga droša kamera ietīte. Papīrīzēkiem iekšā. Šito arī iekšā. Kamera iekšā. Kasti ciet aplīmēsim un tad vēl jāuzlīmē šis. Kasti ciet. Pielīmēsim šo un tad jau nesīsim prom. Gatavs tā kā dodamies aiznesu kastīšanu. Vai es to neredzu. Tikko biju uz UPS, aiznesu ķipa lapiņu. Izvēlēs, ka es tur biju ne to neizkopējis, man tur kaut kur vēl lapiņu vajadzēja, bet viņi tur man izkopēja. Uztaisīja kā uzlīmīt, pielīmējiem un nosūtījiem. 5 dienu laikā viņi tā kā aizies līdz turienē, laikam tā varētu būt, bet nu var būt uz Nīderlēna 5 dienu laikā, bet nu viņa līmašīna laikam tur pēc tam sūta, ka varētu būt. Bet viņi tagad gaidīs, kas būs tālāk, ko GoPro teiks, ko viņi tur salabos, ko un tā tālāk. Dad.